Vēl pirms kultūras ziņām kāds stāsts uz dziesmu deju svētkiem Latvijā no Īrijas dosies pieci mākslinieckie kolektīvi deju kopas Karbunkuls, Nemieris, Varavīks un divi jauktie kori LV un jaunākais Dublīnas kolektīvs koris Lai ir. Tas un kopa Nemieris no Limerikas svētkos Rīgā piedalīsies pirmo reizi un par gatavošanos tiem radošā grupa 5. Novads. Jūnijas dziesmu svētku dalībniekiem ir satraukuma pilns laiks. Vai jānoslīpē deju solis, kārtīgi jāievingrina balsis, jāsakārto tautastērpi un jāpaspēj izdarīt vēl 100 dažādu darbu, lai svētkos nekā nepietrūktu. Ja pieredzējušākie kolektīvi tam ir gatavi, tad visjaunākajai īrijas kopai, korim lai ir, šis tās vēl jāpaspēj. Daudziem jau ir jau gadiem jau pašūt savu tautastērpi. Daudz pēdējā mirklē arī sevišķi jaunie, kas ir nesen pievienojušies skrien un gādā, bet nu, izskatās, ka visiem būs jau uz šo mirkli, man liekas, visiem jau ir jau jā. Pat vienai īrietei, mums viena īra sieviete, brauks ar mums uz dziesmu svētkiem, kas mums ir vokālais pedagogs, un mēs viņu uzaicinājām parādīt šo fenomenu. Jaunajam korim būs arī savs karoks. Auduma daļa patreiz top Latvijā, un to darina māksliniece Harina Brūklene. Savukārt karoga ietvars un citas konstrukcijas top tepat Īrijā. Karoga ideja nāca no paša kora. Mēs neņēmām ne speciāli nekādu dizaineru, nekā. Mēs vienkārši savā starpā apspriedām, ko mēs gribam redzēt karogā, kāda viņam vajadzētu izstīties. Kora dziedātāji gan ir pilnīgi pārliecināti, ka līdz svētkiem visi darbi būs padarīti, un mēneša beigās Rīgā viņi ieradīsies pilnā ekipējumā gan svētku gājienam, gan koncertiem Mežparka estrādē. Sandra Vondarevska, Niklaus Miezis, 5. Novads.